kungi, Geto TV YouTube kanāla skatītāji, esiet sveicināti šovā, kurš no mums ir muļķis. Milzīgs paldies, ka esat pieslēgušies šim te improvizētajam šovam. Gribu pateikt arī paldies, ka noskatījāties iepriekšējās epizodes. Ja esat, protams, paspējuši to izdarīt, ja vēl neesat, tad kaut kur šeit izliks pa vienam linkam ik pēc momenta. Un pirms mēs ķeramies šīs dienas epizodē klāt, noteikti nospiediet ikšķīti uz augšu, komentējiet, abonējiet un tā tālāk, jo tas mums palīdzēs algoritmiem. Pirmo reizi šova vēsturē, kurš no mums ir muļķis, ir divas meitenes ciemos, bet pa vidu starp šīm te kolosālajām dāmām esmu es. Kā tevi ir paveicis? Jā, pirmo reizi kaut kas tāds. Pa labi no manis jūs jau redzējāt no citām sērijām. Sintija Leimane. Geto Games komunikācija. Aplausi viņiem. Un pa kreisi no manis, tā, kā lai tevi piesaka. Laikam jāiedzer. Laikam no sākuma jāieroj. Video blogere, influencere, aktrise. Kas tev vispār šobrīd notiek dzīvē, tu esi aktrise? Okei, Viss. Nē, tagad tā bija vēl kaut kas pareizi. Influenceris un Instagramers viens un tas pats ir? Zini, kā man patīk teikt? Satura veidotājs. Ja tu vari pateikt, satura veidotājs varbūt Instagramā, YouTubeā, visur. Un arī TikTokeri. Jā, tagad jau TikTokeri arī. Super. Dāmas un kungi ar aplausiem. Tā ir Evelīna Parkere. Paldies, ka tu esi atnākusi ciemot pie mums šodien. Paldies, ka uzaicināji. Tu zini, kas šeit notiek? Es esmu redzējis epizodu vienu, jā, un, izskatījās interesanti. Jūs ādi garšīgas vistiņas. Man patika, jā. Tāpēc jau es esmu šeit. Ideāli. Tātad mēs ēdīsim asas vistas. Tev ar aso tu, jūs, uz... Nu, ar čau jā. Vienkārši, pataisnē. Čau, jā. Tik labi ir. Nu, man garšo asas ēdienu, jā. Protams, ka ir arī robežas. Nepārspīlēsim jau, bet nu... Jā. Jā, uzskatībā. Jā, kā tev, Sintī? Tu pats zini, kā man ir. Audzene. Tev nav jau izstrādājusies tolerants kaut kādā? Es nezinu, šodien jāpārbauda pēc pēdējās reizes. Uztraucies? Bišķi. Jā, yeah. Tu uztraucies? Jau? No jautājumiem vai no asuma? Abiem. Asiem jautājumiem? Jā. Nedaudz jā, jo manuprāt, man nav bijis neviena tāda... Es nezinu, šī nav intervija, bet tā kā man nekad nav bijis tāda viena atklāta intervija, kur es kaut ko vairāk pastāstītu. Vienmēr tas ir bijis tādā, kā tu sāki taisīt video? Bet kā tu sāki? Klausies. Nē, un tāpēc man nekad nav bijis tāds. Tāpēc man ir bišķiņu uztraukums, bet puses kārtībā. Paga, bet dari vai dzer? Tas taču nebija tāds, kā tu sāki taisīt video. Dzer nebija, manuprāt, nemaz tik traki, cik citiem likās. Nē. Man neko nepajautāja jau tā. Tā īstenībā. Vienkārši asumiņš bija tās beigas, bet nebija jau tā, ka kaut kādi jautājumi būtu beigi. Tu apvainojies tur? Nu, ne, no kurā momentā? Neapvainojies vispār. Nereizi. Nā, nu tajā brīdī? Jā. Jā, es aizgāju prom, bet nu, nē, tur nebija. Tu uzreiz tajā pašā vakarā mēs visi bija kārtībā. Salabā. Protams. Bet jūs to nepilnājāt no rīta? 5 no rīta, jā. Arī iemesls, kāpēc es tā aizgāju, toreiz laikam man vienkārši... sagribējās gulēt, jā. Bet, nu jāsaka, mēs pirms tam aizgājām nedaudz patasēt. Jā, bijām skaisti. Bijām šur tur. Un tad, zin kā, emocijas iesit ik pa laikam. Un tāpēc man arī vienā brīdī, ai, es eju prom, un tāpēc aizgāju. Bet, nu, viss kārtībā. Ā, tā tad bija kaut kur, nu, zem grādiem bišķiņ jau, tāds. Jau bija tāds dari vai dzer pirms tam. Jā. Ja iedzer, tad piekrīt. Dari vai iedzer. Tā, nu, tātad, kas mums šitais tāds te ir, jā? Ne ta varda, ne ta krokodils, nevar saprast, bet tātad... Kā sauc krieviem to čeburāšu? Nu, man, tu sākas viss nevaru, čo atkal sāks indulī, paklājs! Ā, paklājs? Tu gribi par to parunāt? Es gribēju, kā sāks čeburāšu? Es domāju, ka gribu paskaidrot, uzzika, Evelīna varbūt nesaprot krokodilu, vajag viņai caur kur jau iztecerēm paskaidro. Tev, kā, Krokodilgena. Tev ir baigi tāda liela saistība ar krievvalodīgajiem, jā, un tā, un vispār šo te krievu pasauli? Nu, es, man ir tā kā, jā, man ir krievu pasauli diezgan plaši atvērta. Es nav tā kā, ne, bet es no tā absolūti nekaunos. Man liekas, tas ļoti forši. Beidz, es arī nekaunētos. Protams, jā. Tas ir ļoti forši, ka tev ir dažādas kultūras iekšā, tevi, un tu arī citādāk reaģē uz situācijām. Jā.
Tu arī ļoti labi angliski runā. Jā, no man vispār, tas ir? Ja kā es aprakstītu manu ģimeni trīs vārdos, ok, davai čau. Jo man ir tā kā krievu latviešu ģimene. Nekas kur... no tā latviski nebija. Čau arī nav latviski. Mani aizsūtīja bērnībā uz amerikāņu bērndārzu, kuram nebija plānots, ka tas būs amerikāņu bērndārs, bet tur tas tā kā bija kristīgais privātais kaut kāds bērndārs, un tur atbrauc nenormāli daudz bērnu no Amerikas, kuri vienkārši nevarēja iet uz parasto bērndārzu. No kurienes? No Amerikas. Tas bija Latvijā? Tas ir Latvijā, jā, jā. Amerikas? Jā, no Amerikas. Vai no Amerikas? Amerikas. Amerikas? Ir garais, vai nav? Amerikas. Viņam vienmēr ir problēma ar šiem, tāpat kā džisks tā, un gādējā. Pārbaudiet lūdzu šo. Amerika, Amerika, Amerika. Un tad sanāca, ka mēs tā sadraudzējāmies, un viņas man mācīja angļu valodiem, var, kad mēs gājām kaut kur ārā, viņas man vienkārši man mācīja, un man tā aizgādas akcents. Vēlāk jau man arī labākie draugi no bērnības ir amerikāņi, amerikāņu ģimene. Tad es tā principā bērnību izbaudīju ar hotdogiem, marshmallows, burgeriem un barbecue. Un tad es no viņiem arī to akcentu parāvu, principā. Nu, jo man ir tas... Bet tev ir tiešām, nu, tīra angļu valoda. Nu, pēc. Tu pat esi vienā aktieru mājaslapā vai kā to nosauk, kur tu esi aprakstā pierakstījusi, ka tu tīri runā Spotlight? Angļu valodā. Nē, man liekas, kaut kas uz B burta bija. Bet tu labi spēlē tātad drāmu, tev patīk būt sliktā varoņa tēlā, bet tu vari spēlēt jebkuru, tā tur bija rakstīts. Un tu perfekti pārvaldi angļu valodu. Evelīna mēs nezinu, kāds viņa tur pieteica. Manuprāt, kad kaut kur galīgais šau pa kreisi. Nopietni, es tādu atradu internetā. Labi, 10 gadiem. Es rakstīju tavu īsto vārdu un uzvārdu. Jā. Jā. Jā, nē, es nezinu, bet... Kāds ir īsto vārdu un uzvārdu? Evelīna, Gvena un uzvārds. Lukša. Tieši tā. Jā, bet Gvena nav mans īstais vārds un Lukša arī tā kā, nu, principā... Tas jau ir tik ļoti, manuprāt, norunāt tēmu, bet es par viņu nekad neesmu tiepašā laikā runājusi. Parkere it kā nav mans īstais uzvārds, bet es tūlīt nomainīšu. Man vienkārši pēdējais viens līgums jāparaksta ar šo uzvārdu, un tad es varu nomainīt citu uzvārdu. Es gribu likt klāt Parkere, jo agrāk tas bija tāpēc, lai vienkārši, zini, negribu, lai tur saist ar ģimeni vai kaut ko tam līdzīgu, un tas, lai tāds nekā noslēpums un sagvārds uzreiz ir momentā. Un tad tagad es domāju, ka esmu tik ļoti pieredus pie tā Parkere, ka tā kā man universitātā jāraksta ir Lukša, es tā kā nevaru uzrakstīt, es rakstu Parkere, un tāds, svītroju nosti rakstu Lukša. Bet sanāk, tev ir tā kā dokumentos Lukša. Jā. Lepiem. Tu liksi klāt? Jā, es likšu klāt. Vai Evelīna Gvena Lukša Parkere? Nē, man nav Gvena. Tas nav, es nezinu, kurš to uzrakstīja Wikipēdijā. Ā, starp citu, tev ir pat Wikipēdija. Jā, es nezinu, kurš to uzrakstīja. Bet man nav Gvena, vispār man nav tāds vārds. Ā, jā, tas ir vispār? Vispār, es nezinu, no kurienes vispār ir izvilkts ārā. Es nevaru nomainīt Wikipēdiju, es nezinu, kā to dara. Tak nomaini. Bet jā, Lukša šobrīd ir mans uzvārds, bet es viņu ņemšu nost un likšu Parkere. Bet no kurienes Parkere vispār? Tu gribi zināt? Tas ir baigi ilgs stāsts īstenībā. Zini Drake un Joshu, tādu seriālu, Drakes un Joshu? Jā. Un tur ir Drakes, un viņu vārds ir Parkers. Un bērnībā es biju viņā nenormāli iemīlējusies, un es sev apsolīju, ka tā, kad es izaugšu liela, es sapracēšu viņu un kļūšu par Parkeru. Viss! Šito zin kāds? Jā, man ir vienā video, es to stāstīju. Tad mēs šito izgriezīsim. Jā, mēs ķeramies pie spēles, es nepaspēju izstāstīt. Jā, krokodīls Gena, lūdzu. Mums būs jāspiež zobiņi. Tajā momentā, kad mēs nospiežam kādu zobiņu un mute, aiztaisās ciet, tas nozīmē, ka tu zaudēji pirmo raundu. Bet mēs to darām lēnām. Mēs to darīsim lēnītēm, jā, lai mēs varam parunāt normāli. Šī ir priekšspēle. Jā. Nē, zini, kas ir priekšspēle? Priekšspēle ir tā, kura sekos tūlīt. Es zinu, ka Evelīnai ļoti garšo sinepes. Viņa pat dara tā, ka viņa aiziet uz McDonald's un paņem divas sinepes. A, kad es to esmu teikusi, kad to zini? Ar frī kartupeļiem un otru apēd vienkārši tāpat. Viņš tev izsekoja nedēļu pirms šī raidījuma. Kad es to esmu teikusi? Un otru to apēd vienkārši tāpat. Kad? Kurā video es to teicu? Tāpēc mēs tagad, es domāju, visi kopīgi nulto levelu uztaisīsim ar sinepēm. Mind-blowing. Viņš tā dara. Viņš ēno pirms tam nedēļu cilvēku. Zini, kā tev nav dažreiz sākt filmē video un tu pat neatceries, ko tu viņos esi teicis? Nē. Man ir tā bijis, jā. Redz, es pareizāk sakot, es neatcerējos to, ka tu esi arī vegetāriete. Pirms nācu šeit, tu teici, ka gaļu tu neēdi. Peskatārien. Nu jā, ok. Peskatāriete. Tātad tu ēd zivju izstrādājumus. Šodien tu ēdīsi... Zivju pirkstiņas. Jā, ja tu ēdīsi. Bet tu ēdīsi, jā, jo mums tūlīt būs nultais līmenis ar sinepēm, tavām mīļākajām. Angļu? Nē, krievu. Krievu.
Pirmais līmenis, nē, nultais, Krievu sinepes. Es ļaušu tev pirmajai likt, ja? Lūdzu. Tas ir tā kā ārdu. A cik man daudz jāliek? Cik tu pati gribi? Tā, nu šitais būs, ok, te jau nekā traka nevajadzētu būt. Visi šito pārdzīvo ļoti labi izņemot Sintiju. Tā. Man ir kastrīts. Tā tad, wow, ko? Atklāsme. Nulto līmeni mēs ēdīsim visi, pēc tam tas, kurš zaudē, bet trešo mēs arī ēdīsim visi, ja? Visi jāpēd, ja? Jā. Uh-huh. Jā? Nu priekā. Priekā. Lai izdodas. Vai. Šis man vienmēr uzdzina smieklus. Nu, okei. Okay. Viss kārtībā. Tev kā? Labi. Labi? Mhm. Nu, drusciņ asariņu uzsit, bet tas ir okei. Okay. Man. Par ko? Es jūtu. Ir ko piebilst par šo? Komentāru nav. Nultais levels. Easy game. Tātad, nu ķeramies klāt spēlē. Evelīna, tu spiedīsi pirmā zobiņu. Mēs tā lēnītē un... Ideāli. Man likās tikai man tā var gadīties, kas reiz zaud. Kaut kas nebija mūsu šovā. Kam neveicis? Pirmais gājiens un uzreiz izskrīdus. Tā kaut kāda mētiņa prikola aizgāja dzeckietē. Ruskī prikol. Vismaz kāds gan rociņu patur šajā Valentīna dienā. Tātad, mūsu pirmais līmenis, nosaukums asā čilī mērce burka un ledus, paldies viņiem par mērcītēm, klausieties. Tātad šitā te mērcītē, ja? Principā viņa ir asāka nekā iepriekšējās sērijās. Mums bija otrais līmenis. Varēja saprast, ko es pateicu? Nē. Tu lai patvirsu man uzliet? Lūdzu. Easy. Problēmā. Dale tu cuerpo alegría, Macarena. Nu, davai. Bliez iekšā. Maza jums gubu. Maza histēs lēl. Ko? Kāds sakars? Davai, davai. Būs labi. Nu, davai, atvaid, ātri, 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 otru. Turies, tev trīc rokas, bet viss skatīvā. Skaists manikīrs, starp citu, kur taisī? Tu vemsi. Odiem. Krūzē nevajadzēm. Tik traki? Tu saproti, ka man... Lauri, rādi, kur ir tualetē! Iesi uz tualeti? Ajaš, deg, mu! Tā, vajag pienu? Nē, nevajag, pienu, nevajag pienu, te ir ūdeni. Lauri! I'm lactose intolerant. Tā. Tā, šis ir diezgan jaudīgi. Ielē viņai vēl ūdeni, krūzē jā, ielē jā, ūdeni. Jā, vari dzert manējo. Dzer manējo, tā tur ir vēl. Šitā ir pirmo reiz, man likās, ka es nepanesu asas ēdienu. Ūdī. Es nevaru. Es nevaru. Mieri. Bet es nevaru. Nesteidzies. Ielpo un skaiti līdz 4, 3, 2, 1, da, ielpo. Da ko? Kāds vēl skaiti, jo tajā matemātika nav nekāda sakara. Vai vēl ir salvetīti? Jā. Tik traki. Es raudu. Pagaid. Es jau sen tev gribēju to pateikt. Man nemaz nepatīk. Atnes saltīti beidzās, vai ne? Ē! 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 Man ir asa mēle. Emocionāls brīdis. Ej, Tūti! Un viņš saka, ka viņš nav ļauns. Es tā kā nevaru izskaidrot, tā kā, cik ļoti slikti man šobrīd ir. Šis ir nāk no L's. Un tas ir pirmais līmenis tikai. Nejūt mēli? Un jau atrofējās. Tā asa. Izdarīja Strādā mēle, viss kārtībā. Pagad, tu būsi gatava turpināt? Tu redzi mani šobrīd? Jā. Es varu paturēt mākusi mēli. Paklā, man uzreiz jautājums. Tev ir tetovējumi? Vai tetovēja jums? Ko?
Jo, zin kā, nu tagad baigi populāri palicis tur rakstīt viens otru vārdu kaut kur. Nu... Ko? Ko tu teici, nedzirē zonu pazuda? Man atkārtot? Jā, lūdzu. Jā? Tev ir tetovējums? Jā. Jā? Kur tu viņu dabūji? Nu, tā kā, kur tu taisīji varbūt ir kādam? Pie Armija. Pie Armanda? Pie Armanda Jaundzema tu uztaisīji tetovējumu. Jā, ko, raki, ko tu uztaisīji? Armis. Tu uztetovēji Armis? Ar krievu burti. Kur tu uztetovēji? Kur tu uztetovēji? Nav tik traki tev spotītas. Parādīsi? Vēl vispār brīvi. Tā, Armis. Kurš to rakstīja? Viņš pats? Nē, bet zini, kas ir sliktākais? Ka tā kā tas notika, jā? Jā. Un es aizmirsu. Un es iegāju tajā pašā vakarā karstā vannā. Jā. Un pēc tam vēl trīs dienas iegāju karstā vannā. Un vēl labāk, es nepasmērēju nereizi bepantēm. Tāpēc, ja man kāds amputēs kāju. Mums kārtas tagad ir. Jā, tagad mēs spēlēsim kārtas, ķersimies klāt pie... Nu, mums tāda mainītā situācija, ja mēs kroksīti aizsūtam prom, jo viņš tik ātri izslēdz uzreiz. Viņš pievīja Levelīnu. Jā, drusciņ. Tātad, kamēr Sintija dala kārtis, es tev uzdošu dažus jautājumus. Ok. Šis bija jautājums vai kā šis bija? Jā, mierīgā gaisotnē mēs tagad... Šis bija iesildošais. Ko tev māma teica par tetovējumu? Man vecāki nezinu. Nu, tad es ceru, ka tagad uzzinās. Zini, kas bija vispār tik slikti, ka vēl mēs ar vienu no Rocket Chip puišiem, mēs vienu dienu tā kā sežam un domājam, tu aizējam izdurt auskaras, un es izdurušu tos divus auskaras. Vienkārši tā kā... Vai ne? Un es piezinu mammai, man tāds, mamma, es izdūru divus auskaras, viņa tāda... Ā, labi, galvenais tetovējums netaisi. Tu zaudēji kaut kādās derībās, vai jūs atkal piecos no rīta kaut ko filmējāt? Redz, man šķiet, ka šī epizode tik ļoti slikta puse man parādīs. Nē, beidz, to ko? Man liekam, tur bija mērce, un es norī. Kur mērce bija? Krūzē? Nē, tur... Iestrēgusi? Tātad dažreiz tu draudzējies ar cilvēkiem, tāpēc, ka citi tā grib. Tāpēc, ka citi tā grib. Jā. Tagad ir ar kādu tev tā draudzība? Nē. Nav tā? Nē. Tagad tu draudzējies, tāpēc, ka tu pati grib. Tāpēc, ka es tā grib. Boss. Nu, gan jau kaut kāds tā kā skolas Mean Girl prikals no sērijas, ka nedraudzējāmies ar viņu, tāpēc, ka viņa nūģī, tad draudzējāmies ar viņu, tāpēc, ka viņa krutā. Vai draudzējāmies ar viņu, tāpēc, ka mēs visi viņu draudzējāmies. Zini tādu? Jā, tas noteikti bija sen. Tas laikam jau, ja es to rakstīju, tas visiek bija kaut skolas laika, un Mean Girls un viss. Meitenēm tā mēdz būt, jā? Nu... Nē, Džekiem uzreiz sadod pa seju un miers, ja kaut kas nav kārtībā. Tāpēc tev tu ir tāda šķība. Labi, nu, es jūtu, ka šitie mierīgie neiet cauri, jā, šitie te visi jautājumi un tā tālāk. Nu, nē, man ļoti labi viss iet iekšā, var turpināt. Iekšā, jā, tev arī labi iet. Tu tagad mācies, vai ne? Jā. Kaut kur. Mm-hmm. Kur tu studē? Es studēju universitātē, Latvijas kultūras akadēmijā un RTU, tā kā divas universitātes paralēli, mums ir tāds apvienātais kurs. Kā tu paspēji? Es nepaspēju. Zinu, ka es laikam ņemšu šito akadēmisko vai kaut ko tam līdzīgu, tāpēc, ka man, piemēram, kursdarbs bija jāsāk rakstīt, visi jau ir uzrakstījuši pusē, es vēl neesmu titulu lapu uzrakstījusi. Tagad kā tas ir divās augstskolās vienlaicīgi? Tāds apvienotais kurs, tu, mēs, piemēram, kultūras akadēmijā mēs mācāmies tur literatūru un visu tās lietas, un tad RTU mēs mācāmies kā biznesu, ekonomiku, augstāko matemātiku tam līdzīgi. Tev patīk tie vecākie vīrieši tieši? Jā? Yeah? Tas ir kāds daddy issue. Ko? Man tikai jā, tā taisnība, ka man vienmēr ir patikuši vecāki puiši. Mm. Yeah. Bet tas nekad nenozīmē to, ka man arī jaunāki neinteresē. Mm. Bet tas ir biežāk vienkārši... Man, jā, es nespēju rūtēt, jūs man tikai tūlīt zaudējušas, ka es nespēju koncentrēties spēlē, jūs man gribat demolēt, lai es jums kaut ko stāstu, un tad es... Nu, loģiski ar maniem vienaudžiem, kad es augu man nesaskanēju, tāpēc, ka es kaut kādā veidā biju iebāsta tajā otrā vidē. Jā. Pagam, mēs varam devēšu to izplēt, un tad mēs varam runāt par to, es nevaru. Nē. Stāsti, nevaru tagad. Stāsti. Nu, un vienkārši tā kā man... Nē, es nevaru. Nē, es nevaru. Nē, mēs es... Nē, nu, es šveču, nu, viss. Es no. Arī tagad, jā. Nē. Tu es nēdīšu vistas. Tu pacēli. Nu, tev vistas nav jāēd, tev ir jāēd jā, dzīvi pirkstīt. Jā, tu pacēli, Laura, kārti. Jā. Tad es eju pie tevi. Tad
Tev ir jāēd dzīvu pirkstiņu, neizmest. Pagaidi, neko es nēdīšu. Nu labi, izstāstīs pirms un nospēlējies. Tad varēs ēst. Varbūt tu nezaudēsi, kas to zini? Šitāda ļauna meitene pirmo reizi redzu. Spēlēju un spēlēju un davai. Ja? Nu, vots esi tas, ko es gribēju. Vai ko? Nu, nāc tagad pie manis. Nu, turpini, lūdzu, stāstīt. Tātad. Mums te notiek cīnē. Par ko es runāju, es neatceros? Par vīriešiem, vecākiem. Man laikam man bija labākā draudzene, kurai vienmēr bija vecāka tā kā vīrieši. Viņa man laikam arī to psiholoģiski ielika galvā, ka tā kā nevajag tev ar kaut kādiem mazākiem. Viņa tā kā mani iedresēja burtiski tajā visā. Un es viņu ļoti ilgi, kad draudzējos, tad viņa man vienkārši to tā kā bez masē visu laiku tev vajag. Un tāpēc arī es tā kā principā arī, kad es ar viņu kaut kur gāju tusēt, tad es tikai principā arī runāju ar pieaugušākiem vīriešiem. Yeah. Un arī psiholoģiski tā kā viņa man, arī tas, ka visi tajā YouTube, tas tajā biznesa vidē, tu visu laiku runā ar cilvēkiem no aģentūrām un tam līdzīgi, tev ir bišķiņ citādāka domāšana nekā tajiem vienaudžiem. Piemēram, tagad man ar maniem vienaudžiem varbūt būtu arī normāli runāt, bet tajā laikā, kad viņi ir skolā un viņiem principā vienīgās intereses ir, nezinu, skola un paspēlēt playsīt pēc tam, tad nav pēc tam kaut kāda interaction, zini? Un tāpēc, laikam, man arī patika tad vecāki vīrieši, kad man bija kaut kur ap 16 līdz 18 gadiem. Tagad man 19, un man patīk tu visi. lūdzu pārdomāt. Es domāju, ka tev nav kopienas. Nē. Es tāpat ļaudēšu. Man tas sirds ir trumpis. Tas ir gan, tas ir... Nē, sirsniņa ir trumpis. Sirsniņa bija. Pagā. Sirsniņa bija trumpis. Jā? Jā. Nē, es varu uzvarēt! Nu, bet tu redzēji kārtas! Tu redzēji kārtas! Nu, jo viņa sita, bet tas nebija. Nē, tas nav godīgi! Tu redzēji kārtas! Lauri, nu, es varu ar tevi apēst kopā, ja tu gribi. Nē, skaties. O, tas bija mīļi. Es piekrītu, vajag kopā jums apēst. Un es esmu dramatiska. Es atvainojos. Tu būtu gājis ar desmit. Vistas studijā! Tātad mūsu otrais līmenis, Burka un ledus, Karolīnas Rīpers. Šī te mērcīte iepriekšējās epizodes bija kā pēdējais līmenis. Tagad tā ir pārcēlusies uz otro. Aiziet, ēdam. Priekā sintī. Lauris, tik ļoti, tā kā pagaidi, aiziet. Ja es to neizdarīšu reizē, tev es to neizdarīšu vispār. Ok, aiziet. Man nevaru sajūties man roku. Jā, davai. Ja kas uzreiz skrien uz tualeti? Mēs bišķiņ pakošanāsim, ja? Ar tev okej viss? Tāda situācija mums jau ir bijusi. Skaties, Evelīna. Pēdējā laikā daudz kur apkārt runā par to, ka tev ir kaut kas ar Niklāvu. Vai tā ir? Nē. Vai tev ir bijis kaut kas ar viņu? Nē. Tiešām? Tiešām. Absolūti nekas. Nē. Un tā kā mēs tusējam kopā, jā, mēs pavadam laiku, mēs laiku kaut ko darām kopā, bet tā kā... Tad man ir video. Bet, nē. Nē? Nē. Nu, parādi mums vienu video. Man deg viss. Vienkārši mums ir video ar cilvēku, kurš pēdējā laikā ir bijis inside ar jums. Tātad, nu, ir bijis jūsu kompānijā diezgan bieži. Un iespējams, viņš kaut ko zina vairāk. Iespējams, šo džeku mēs nevaram uztvert nopietni. Jā, viņš bija ar jums kopā ļoti bieži pēdējā laikā. Un iespējams, viņš zina kaut ko vairāk. Redzēj, tā kā man jāpasī sakatas, ka man īstenībā ļoti patīk Toliks. Tev? Jā.
bet es nekā negribu, lai viņš to uzzina. Jā, viņš to noteikti neuzzinās tagad. Bet nu, Tolikam, protams, ir vienmēr jāuzticas. Tolikas ir goda vīrs un nekad nav lāču plēsis. Lāču plēsis. Mazais lāču plēsis. Toliks? Jā. Es domāju, ka viņš simulē. Simulē? Simulē. Simulē, ok. Viņam kāds samaksājuši. Jum. Nē, viņš teica, ka Evelīnai patīk Niklaus, bet Niklām nepatīk Evelīna. Tev patīk Armands? Kas ir šis video? Nu, bet es vienkārši pārbaudu faktus. Kāpēc tas ir uzreiz, zin kā, jo es esmu vienajā meitenes kompānijā un es saprotu, ka tas izskatās dīvaini, jo ir tā kā Niklaus Armands, tur tiem rokačipčaļi vai ne, un esmu es. Un tas liekas dīvaini, nu, loģiski viņa tur noteikti ar viņiem visiem arī ņemās. Nezinu, cik tas ir loģiski, es ar tā nedomāju. Es vienkārši... Vai arī loģiski, ka man obligāti kādiem no viņiem ir jāpatīk, vai loģiski, tagad, ka man... Tu tagad nāc pie mums un izstāsti, kā ir patiesībā, tāpēc es tev jautāju, lai cilvēki nepadomā un, nepareizi. Nē, absolūti, jā, mēs tā kā vienkārši pavadam laiku kopā, mums ir jautri kopā, un man ir jautri ar viņiem, es ceru, ka viņiem ir jautri ar mani. Un tas arī principā viss. Meitene mirst no CPR jāsauc. Lai ir padotumi izskasti drošības pēc tuvāk. Tiešām? Nu, es nezinu, es cenšos tā kā norīt, bet es nevaru. Ko norīt? Kur tev vēl kaut kas tur ir? Tagad tu gribi būt aktrise. Nu, tipa. Ko nozīmē tipa? Nu, tā kā hobijs man ļoti patīk. Man vispār patīk nu, veidot saturu, vai ne? Mm-hmm. Man patīk aktieru lietas. Bet es nezinu, es gribētu sev izdarīt definēt kā... Man nākotnes profesija kā multimākslinieks, kas ir darīt daudz ko, bet tepēc laikā... Kā kašars. Jā, bet tepēc laikā man ļoti, ļoti interesē biznes lietas, un es domāju, ka es noteikti kaut kādā veidā nonākšu arī pie tā. Tagad ir tā. Tātad tu filmējies seriālā Viss pa jaunam. Jā. Un sanāk, ka tagad tur filmējies tava tuva draudzene? Nu, mēs neesam īsti tā kā... Laura. Draudzenes, mēs esam tā kā kolēģi. Jā. Sanāk tā, ka... Tad jūs nebija draudzenes. Nu, mēs esam tā kā draugi, kolēģi. Mēs nav baigi tūs attiecības. Bet viņa tagad attēlo nu, to pašu, ko tu tēloji pirms tam? Vai viņa ir cita es loma? Es nezinu, ko teiks, kaut kāda viņa ir loma. Es zinu vienkārši to, ka viņa šobrīd manā vietā šobā. Bet jo es aizgāju prom. Ā, tavā vietā? Jā. Tu aizgāji pati prom? Jā, es nevarēju savienot, diemžēl, ar universitāti un visu. Tu ir to seriālu? Jā. Ah. Tu izvēlējies skolu labāk nekā savu sapņu. Nu, es nepabeigtu fizisku vienkārši. Tā bija ļoti laba pieredze, man ļoti patika. Bija divi sezonas, kuras es nospēlēju. Viņi pat arī trešajā sezonā šobrīd arī esam vēl joprojām. Nu, viņi atstāja to, ko mēs iefilmējam. Un tagad tu spēlē, nu, tēlo kaut kur, spēlē kaut ko? Šobrīd gluži tieši šajā uzdotā momentā nē. Tu filmējies kaut kādā krievu seriālā? Krievu izfilmā. Es tur biju blogers kā lomā. To var apskatīt arī internetā, saucās Šāviens. Šot. Labi, jūs gribat trešo līmeni? Nē, es neēdīšu tāds no vairāk neko tā. Es ar tevi kopā apēdīšu. Man daļa vēl joprojām viss kaut kā laikam nē. Ēdīsim visi? Jā. Ideāli. Visi viņa mērcītes līdzīgā. Ok, tātad trešais līmenis. Neviens no mums to nav nogaršojuši. Tu vari palikt galdam likt principā. Nu tā kā, pilnīgi nopietni. Trešais un noslēdzošais līmenis. Seši mērgļi. No sešiem dažādiem pipariem. Taisīta mērcīte. Es pats viņu neesmu testējis. Jūs neesat testējušas. Teorētiski būs labs piedzīvojums. Kādam patīk vispār skatīties, ka vēm vienkārši skaisti noslēgsim šau. Viss labi. Lauris tiešām man ir gastrīts. Tas nav smieklīgi. Nav gan. Nu, priekā, meitenes. Es arī nezinu, ko sagaidīt no šī, bet lai labi garšo. Nu, tiešām jau. Oi. Oi. Man arī otrs jāpēd. Nu, jā. Nopietni? Nu, devai. Ātri. Man liekas, ka es nevaru. Zini tā kā, ka tu nevar nodrīt savu pāri? Ka tu nevar sev viens tā kā iegriezt, piemēram, ar nazi? Tā var tikai, ka cits tev iegriezt. Es tā kā nevaru sev šobrīd nodrīt to.
Jā, ok, ok. Džeks, kurš man ieļauj tās mērcītes, viņš teica, ka tieši šis līmenis trešais ir pat garšīgāks. Asumā tā kā drustiņi stiprāks nekā otrais, bet garšīgāks. Jūs jūtat, ka ir kaut kas garšīgs tur? Tā. Krusmīklu. O, oh, jā. Jā, šitā ir laba. Tagad gan es dzirdu kaut ko. Zini, kā man reāli griežas galva? Jā, viņa štirī. Viņa reāli štirī. Tā ir, tiešām. Cool, vai ne? Labāk nestāst, visi nepilngadīgie sāks pirkt. Mamma štirī! Es štirī mērķ! Man ir tupie jautājumi priekštējas sagatavoti. Tupie, patīk tupie jautājumi. Ja tu varētu nomainīt visu pasaules zāli, zāli, nu tā, kas ir ārā, ja? Neiz tā, kuru pīpē Edgars Fresh un vēl daži. Bet pret ko tu nomainītu? Kas tas būtu? Zāli? Jā. Pret puķītēm, lai smaržo visur, smuki. Satriecoši. Ja tu varētu savienot divus dzīvniekus kopā, kuri tie būtu un kāpēc? Nepadomāt. Gan jau, ka teiksim... Da blīn. Droši turpini. Haizils un papagailis. Wow. Jo viņi varētu gan kost, gan peldēt, gan lidot, gan runāt. Kāds ir tavs mīļākais dzīvnieks? Haizils. Tiešām? Ja tevi pēkšņi arestētu. Zini, kas ir? Piedod, ka pārtraucu. Es tieši braucu garām policijai, kad es braucu šajieni. Es kā pasties un biju tāds... Blēn, Cevlīn! Nē, turpin! Nu, saki! Nē, turpin! Pabeidz! Nē, es domāju tā kā... Bet ja es tagad nonāku ķurķī... Kā būtu? Nu, ok. Tā kā... Nu jā. Nē, tikai turpin. Tas ir tas, ko tu domātu, bet... Tātad, ja mani arestētu, ja par ko? Visa Latvija par to runā. Jā. Senči nezina par ko. Senči ieraugat opā. Tetovējumu. Mētiņa ir arestēta. Tātad, kas būtu pirmais, nu, par ko viņi iedomātos? Kāpēc te arestēji? Mani vecāki tieši, ko viņi padomātu? Jā. Gan jau, ka man ir kāds aizvainojis un es kādam iesitu. Tikai? Es domāju, nu ko un citu varētu arestēt. Vai arī, ka es esmu kaut kādu ieliku... zini, kas varētu būt? Jā. Ka es ieliku kaut kādu video vai kaut ko, kas ir tā kā nelegāli vai kaut ko nedrīkstē likt. Vai kaut kādu ekspozojas informāciju, kas ir... Tas ir tas, ko viņi padomā. Tas ir tas, ko viņi padomā. Tas izrāk, ka man ir kaut kāda saistība ar kaut kādām kompānijām un kaut ko, un esmu kaut ko izpaudis. Un kāpēc vispār tevi varētu arestēt? Kāpēc vispār varētu arestēt? Jā. Man liekas, es vienkārši varētu kaut kur izdarīt kaut ko stulbu. Tā kā par kaut ko stulbu, par ko tu izdarītu ikdienā un nepadomātu, bet tev varētu arestēt, tas ir kā nav. To nedrīkst darīt, to izdarītu, tev par to arestē, bet parasti nearestē, bet tieši es tev citu arestē. Un tāpēc tas ir par kaut ko stulbu. Saprati, ne? Man. Nu, man liekas, tev tiešām štirītā mērce. Tā, tev ir iespēja padarīt jebkuru savu ķermeņa daļu nejūtīgu, nu, bez blakus kaut kādiem efektiem. Kura tā būtu un kāpēc? Sirdi. Deep. Nē. Ko tur jau mainīt? Tāpat neko nejūtu. Gan jau, ka varbūt mugurkaulu, jeb muguru, tad tur esat kaut kādi locīties un man nesāpēt. Bet tu tāpat jau esi diezgan lokana, vai ne? Par ko mēs runājam? Ja tu būtu džins. Ar ja, toniku? Tas, ja tu tā vēlies. Un tu varētu piepildīt te vēlēšanās. Tas džins! Man reāli kaut kas nav kārtība. Es arī domāju džins. Es domāju, ka teiks, ko tu vislabāk dzer, tu džinu vai nu tā kā... Tu saproti mani. Tātad. Un tu varētu piepildīt citu vēlēšanās. Jā. Iedomājies, tātad tu esi džins, cilvēks tev jautā vēlēšanos. Kas tā būtu par vēlēšanos, par kuru tu padomātu? Nu nē jau šito. Nu tikai ne to. Gan jau kaut ko seksuāli, ja man pajautātu. Tipa tur, bet viņai jāpiepildīt tā vēlēšanās. Nē, piepildīt, nē, kas citādi, gan jau kaut ko seksuāls noteikti nepalīdzētu kādam piepildīt vēlēšanos, viņš gribētu, es atvainojos,
Es nezinu, kas šis pa kanālu un cik daudz var iet. Kanālu? Jā. TV3. Nu, tad jau laikam nevar. Drīkst. Nu, bet iedomājies, ka ja man kāds paprasīt, ka viņš grib, teiksim, ar kādām 40 meitenēm maukām un tam līdzīgi no ielas, nu, es nepiepildītu. Domā ar Arlandu? Nu, beidz, nu stop! Nu, ar cik meitenēm salēdu? Pirmā dienā 30. Man ir pēdējie 4 jautājumi, kas tev ir vienkārši. Tie vairs nav tupie jautājumi, tās ir tādas dzīves filozofijas, teiksim, kas nāks no tevis ārā. Kad 4. Es tev pateikšu sākumu, tev jāpieliek savas beigas. Viss varēja būt citādi, bet... Sanāca kā šitādi. Šitādi. Labi. Labāk briesmīgs gals nekā... Skaists sākums. Ar puķītēm. Ja sieviete dusmojas, tad viņai... Vajag samīļot viņu. Šis ir Valentīna dienas izlaidums. Un noslēdzošais. Labi smējies tas... Kuram liels vēders. Ideāli. Dāmas un kungi, paldies, ka jūs noskatījāties šo te, kurš no mums ir muļķis sēriju. Pirmo reizi es sēžu šeit līdz beigām. Jā, iespējams. Iespējams, ka tā. Paldies, ka noskatījāties, spiediet subscribe, spiediet like, komentējiet, ierakstiet kādu foršu, neforšu komentāru vienalga. Kā jums sirsniņa kāro? Šī bija Sintija Leimane, šī bija Evelīna Pārkere. Vai tu gribi kaut ko beigās pateikt? Par godu Valentīna dienai. Nu vienalga, kas tev sirds ir ko? Kas ir mīlestība tev prāt? Nē, šito mēs nesāksim. Vēlējums jums visiem! Netaisiet video 5 no rīta, netaisiet tetēns 5 no rīta. Neesi Evelīna. Zinu tos Facebook postus. Neesi Evelīna, jā. Neesi Evelīna. Ideāli. Paldies, ka noskatījāties. Neesi kā Evelīna. Tiekamies nākamajā Kurš no mums ir muļķis sērijā. Šis bija Lauris. Un jā, šis bija ideāls šos. Ar ideāliem iesiem. Bija. Mēs drīzumā būsim atpakaļ. Paldies. Nākamnedēļ pacelt rubu. Čau.